Čau visiem, kas mani nepazīst. Mani sauc Vitālijs, dzīvoju Latgalē, lauku viensētā. Bišku tādas nelielas pārmaiņas man būs uz kanāla mana. Nu, tas ietekmēs tikai dažus cilvēkus. Kā ir tā, ko var redzēt uz mana kanāla, neko sevišķu. Baigi tādu, negaidat kaut kādus tur mega super projektus, tā vienkārši tāda dzīve lauku viensētā, tur kaut kādi video būs no darba, un strādājus kūdras ieguves purvā uz ekskavātora, varbūt kaut kādi tur īsie video, varbūt kaut kas ieies galvā, kaut kāds vēl tāds video garāks, pilna formāta. Kaut kāds video varbūt sanāks un kaut kādi mājas pa lauku viensētā kaut kādi remontdarbiņi principā daudz ko esmu paveicis jau tāpat tur daudz ko esmu atremontējis bet tā ideja savu kanālu ievest parādījās tikai praktiski nesen nu vēl ne viss nav pabeigts kā saka vēl kaut kādi visu laiku darbi tur būs un kaut ko jau gan jau redzēsim tā Un vēl, ko varēs redzēt, kaut kāda tehnika varbūt būs kaut kāda nofilmēta no drona, kaut kādiem augstumiem, kaut kādas ēkas varbūt vecas, vēl kaut kas no tā paša purva, no darba, kaut kāda tehnika būs varbūt no drona, kaut kādi video. Tur jau ir uz kanāla, man tur video var paskatīties, ja kuram interesē. Vēl man ir kvadraciklis, vēl tāda tematika, kaut kas ar kvadraciklu, kaut kādi izbraukumi kaut kur tā pa pagastu, varbūt kaut kur tālāk, tur no motosezonas ir 2004. Gada motosezonas atklāšanas video Daugavpilī biju, tur vizināšanās arī pa Daugavpilī ir, tur mēs braucām ar dēlu. Tādas konkrētas tematikas manā kanālā jūs neredzēsiet, būs jaukts, tur būs playlistu sadalījums, kur var izvēlēties kaut kādu konkrētu tematiku. Ja kaut kas interesē, nu, laipni lūdzu manu kanālu sekojiet maniem darbiem visādiem un darījumiem. Šodien konkrēts video būs par automobīļa dzīšanu uz tehnisku apskati. Tur jau nav nekas sevišķs, principā, nu, kas tur ir, visi jau zina, kas ir apskate Latvijā, un kā tur viss notiek, nu, lieta tamā, kā es šito mašīnu dzenu pirmo reizi, jo šitai mašīnai ir tikai 2 gadi, viņa ir 2002. Gada izlaiduma. Tas ir Pužiks, 3008. 1.2 benzīns. Dzinējas Pure Tech. Tā kā vēl ir tāda lieta, ka CSDD tehniskai apskatē filmēt nevar, no es atstāšu kameriņu šeit mašīnā iekšā. Un tad varbūt jau kaut ko jau tur nofilmēsim tādu. Un redzēsim rezultātu, kāda tur ir vispār sanāk. Tā kā tiekamies apskatītē. Nedaudz sameloju. Vēl ne CSDD vajadzētu mašīnīti nomazgāt, no, pateiksim tā, ka tehnisko stāvokli tas neuzlabos, bet izskatu vismaz, jā. Thank you.
Labdien! That's like a huge, yeah? Thank you.
tā pa īstam nofilmēt neko nesanāca. Negribas uzmākties cilvēkiem. Ja nevar, tā nevar. Ko gribēju pateikt. Tā, izgāju viss kārtībā. Divgadīgai mašīnai vēl uz diviem dot skati. Izlieca doma no galvas. Un pateica, ka pēc nākošajiem diviem gadiem būs ik gadu. Sanāk tā, trūkumi nav konstatēti transporta līdzeklim. Tā varu parādīt. Tā varu parādīt, reku, ir lapa. Viss šeit labi. Atgāzes labi. Priekšējās bremzes bišku viena pusē vājāka. Un stāvbremze arī viena kaut kas bišķi sliktāk nekā otrā pusē. Bet tā rakstīts, ka transporta līdzīmi nav konstatēti trūkumi vai bojājumi. Tā ka tā, viss iziets. Nu, ja ar šito neslēgsim šito video, tad līdz nākamreizei. Visiem čau!